grāvīts aiziet. Traki, ka tu visu laiku nākts ūdens iekšā. Tek pa vienu vietu. Uz pa visām malām. Izskalo to, visu saskalo grāvi iekšā. Skalo uzreiz, kur es esmu. Tā arī būs. Izskavos te viss ciet. Jau visu laiku tecēs no tā mežāra. Izskavos to malu iekšā. Būs patīrīt pāris reizes vēl. Kamēr viņš te nomierināsies tas ūdens. Tā tik būs. Tā tik šitais mazais grāvīts iznesīs to peļķi. Vai viņi visu vēl aizticēs.
paskatīties, cik tu pieskots. Tagad tieši pa nulēm, gandrīz -3. Pieskalojās diezgan. Bija kaut kād -10. Tagad pa nulēm. Pārtīrīs višķi. Tecēs ilgi un ilgi. Tā mierīgāk palicis. Ūdens tagad pa otru pusi. Tur mēs uzvēsim virsū viņa vakar. Savienoja. Šitu grāvīti. Izraku iepriekš.
Tas grāvīts, ko pārāk šķērsām, lai to lielo peļu dabūt, tā, protams, tur stāv viss. Kaut kas jau ir aiztecējis, bet, nu, lielais daudzums tur stāva, un tur vajag dziļš bija. Tā rekšana iebraukt to vien mums caurteka nav. Caurteka ir otrā pusē. Viss tas ūdens tecēs pa otru pusi, tur lejā uz to trūku. Te ir pāri. Tur, kur tā dziļākā vieta, arī te pāri iet caurtek. Tad droši vien no šejienes grāvis aiziet turien, no šitais aiziet turien. Tā viņš tur tecēs. Tā izskatās vismaz. Aplis ir interesants ar vienu iebraukt, tikai šitāds arī nav bijis baigi ilgi. Parasti te ir iebraukt, te iebraukt. Te tikai te ir baigi forši. Mazāk čakarēšanās, tur ir tie aplim, tie maz grāvīši ir maziņi, un tad tur vajag jāgrozās. Nav vietas parastām iebrauktuviem. Tā kā tā. Tālāk. Gandrīz garām peļķei. Esmu viņš palicies. Ūdens tek klāt visu laiku. Egu krustojums. Višķiņais tam čupām. Tur jau, kur reku meši, tur ir. Vēlāk tur arī ir aplis. Tā kā nav tik tālu vairs beigas. Grāvīt šitāds kaut kāds 70 centimetri vietā, 40. Vai dziļais nav. Viena pusi drīz būs izrakta, tad paplašinājums atkal. Šitais krustojums, kur bija peļķa lielā. Smukis vēl palicis pašā iebrauktuvē, tik ir. Tur nāk visu laiku klāt ūdens no mežaka. Te var parakt dziļāk grāvīt, tu viņš aiztecēs. Viņš pa sekli es izraku. Tu parakt dziļāku, pēc tam tur lielais lielums aiztecēs projām. Šis ir pēdējais krustojums uz šito ceļu un neku galā aplis. Tāds posmiņš palicis. Šodien diez vai paspēšu. Rītā būs galā. Tik daudz palicis, kaut kāds 150, maši 100 metri. 50, jā, līdz aplim 100 tad aplis. Kopā kāds 150 metri. Jā, tur bija grāvis. Te
paliek bišķi mālaināks apakšā. Neskalo tā ciet vairāk. To grāvi. Liekas, te ir gaišais māls, ja. Tas milšs māls kaut kāds. Vakardien galīgi neiet kopā cipari. Mīnus 25 rāda tagad. Vakar tur bija 0. Tagad izzīmē kā pareizi. Man bija lēnām jāceļ. Lēnām jāceļ uz augšu. Labi, tiekamies aplī. Parādīs kāds aplis izskās. Tagad taisno posmu izraku. Tagad sākās līkums. Pašās beigās tad bišķi iegriežās ceļš. Taisnais posms. Ūdens tek. Diezgan slapši tie rekapēļi. Tur vēl augsnes virskārta nav noņemta. Viena daļa. Tā puse ritīgi zemāk tam aplim. Pamat neaņem nosto līdz pamatas augstumam 20 centimetri. Man jāved tur uz to leju ir vai uz apli vēl viena daļa jāved. Pacelt viņu augšā. Parādīšu vienu lietiņu. Kas te ir? Braukājot pa šitām peļķiem. Domāju, jānoņem šitie vārti. Nost jāpaskatās, kas tur ir.
Jāskalo laukā. Reku maziņi. Maziņi trubiņš to mierīgi varēja pārstēst ar salu. Tāds izskatās iekšā. Piedziņas mehānisms. Hidrauliskās šļūtenes pienāk. Dzens priekš. Tā, viena puse gatava. Viss tīrs. Jāķerās otrai pusē klāt. Nu, otrs brīnums. Tarā. Skaisti, ne?
Tā. Būšu izglābis sevi no problēmām. Vismaz nesasavo nepārspiednienu šļauciņu. Jo pēc tam nomainīt šitās šļūtenes, kādu viss, kas tur aiziet, ārprāts. Bišķiņ būtu jāpadarbojās. Tā. Tāda niansīte, kas jāpiefiksē, jāiztīra katru gadu. Ūdeni nosmēva, reko redzēt, cik. Veidojās. Reku aplīts pats. Melns zem visu. Jāmēģinš tā pēļķi palaist. Kaut kādu 80 centimetru dziļumā izdrakšu līdz šejienai. Tur palaidīšu to ūdeni. Pēc tam, kad tur noņems, tad izdrakšu līdz galam tur rā. Jādabon te savs. Lai kaut ko pildīt, un jāplī un šitā puse visi reku ir lejā. Pamatnē jau reku ir tāda augstumā, bet tu visi jāpild. Tā puse visi jāpild, puse aplis jāpild augšā. Tā kā te kaut kas būs jāuzvēl uz turien, no grāvis turien droši kaut kā te būs. Tas ūdens arī izskatās, ka ieies grāvī. Vienīgais te ledus atkal ir. Tas tur sasprūdīs grāvī un neticēs virojām. Tādu no es izrakšu māziņu grāvī. Praktiski noņemšu tikai melnzemi. Šitam noslēņš tekta lejā. Tāds būs labāks risinājums pagaidām. Centrs. Centēs.
slapši. Celmiem beigās biedrs palikuši. Tā tad jau ūdens te saticēs. Tur ir vēl dziļāks.
šito ūdeni palaidīs iekšā to bedre.